Ik gadu Latvijā transporta līdzekļiem pārdoto riepu apjoms pieauga. Pērni tika notirgota aptuveni 20 tūkstoši riepu. Pēc tam, kad riepas ir nokalpojušas savu mūžu, tās jānodot pārstrādēji. Pagājušajā gadā šķirošanas laukumos nodot aptuveni 16 tūkstoši riepu. Noteikumos ir rakstīts, ka transporta līdzekļa riepu protektoram vasaras riepām minimālais protektora dziļums ir 1,6 mm, ziemas riepām tie ir 4 mm. Līdz ar to, kad tuvojās šai atzīmei riepu nodilums, ir jāsāk domāt par jaunu riepu iegādi. Līdz maija beigām Latvijas zaļais punkts kopā ar Eko Baltija Vide un Siguldas uzņēmumu Jumis organizē akciju Nomet riepu atbildīgi. Akcijas ietveros četrās vietās Latvijā, Rīgā, Getliņa ielā 5, kā arī Siguldā, Daugavpilī un Liepājā. Iedzīvotājiem ir iespējas nodot riepas bez maksas. Šajā brīdī, aptuveni 10 dienu laikā, mēs esam jau saņēmuši 170 tonnas riepu, kas ir aptuveni 17 tūkstoši riepas. Līdz ar to mēs varam teikt, ka iedzīvotāji ļoti aktīvi izmanto šo te mūsu piedāvāto akciju. Un, akcija vēl tikai pusceļā ir, tā kā mēs sagaidām vēl daudz nolaikt to riepu. Tālāk nevienam nevajadzīgās riepas tiek pārstrādātas, izmantojot kā kurināmo vai ražojot jaunus produktus. Latvijā mēs izmantojam riepas, nododot mūsu sadarbības partneriem, kur tiek ražota enerģija no šīm te riepām, bet teiksim, tas apjoms ir ierobežots un pārsvarā riepas tālāk iet uz pārstrādu uz Lietuvu, kur jau tālāk no riepām tiek atdalīts tekstils, metāls tiek atdalīts nost, tiek riepas sašķaldotas un no riepām saražo granulas, kuras jau tālāk tiek izmantotas, piemēram, sporta inventāra ražošanā, nu, teiksim, ieklāj sporta zālēs, ja, bērnu laukumiņos varbūt ieklājums, tas viss ir tās mūsu, teiksim, tā, senās riepas, kuras ir tik kuras ir pārstrādātas jau tādā materiālā, kuru var izmantot jau nākamajā produktā. Tuvāko gadu laikā riepas nodošanas punktiem visticamāk vajadzētu būt pieejamiem bez maksas cauru gadu, jo Eiropas Savienības prasības dalībvalstīm liek ik gadu savākt atpakaļ pārstrādāju ar vien lielāku procentu no pārdotā riepu apjoma. Ražotājs ir atbildīgs par savu saražoto preci, tātad jau arī pārdodot riepu, iedzīvotājs, teiksim, kas nopērk šo te riepu, protams, daļēji jau subsidē šo te tālāk, ka šī riepa kļūst par atkritumiem, jau savākšanu šo te tīklu, lai būtu iespēja bez maksas nodot šīs te riepas, lai nebūtu tādas situācijas, ka tās riepas tiešām tiek izmestas mežā vai teiksim, kādās citās teritorijās lielos daudzumos uzkrātas. 2025. Gadā Latvijai un citām Eiropas Savienības dalībvalstīm būs jāsavāc atpakaļ 90% no tirgū realizētā riepa apjoma. Sev tuvāko šķirošanas punktu, kur iespējams nodot riepas, ik viens interesants var meklēt mājaslapā šķirovieglu.lv. Ulds Birziņš, Zigurds Eicēns, Gustavs Kukainis, Latvijas Tele.